Zilie dārgakmeņi jeb krūmelenes ar katru gadu kļūst arvien populārākas, un tiem, kuri tās vēlas iestādīt savā dārzā, vēl palicis mirklis, lai to pagūtu izdarīt vēl šoruden. Kā stāsta viena no lielākajiem krūmeleņu audzētājiem, zemnieku saimniecība Jāņkalne no Vestienas pagasta, krūmeleņu pēdējais stādīšanas laiks ir 2 nedēļas pirms sala. Faktiski vairāk labāk rudenī stādīt ir. Pavasarī kociņš vairāk sevi atdot lapās, rudenī viņš vēl spēj sagatavoties un veidot sakņu sistēmu. Sandis gan uzsver, ka padomi var atšķirties no kāda cita audzētāja ieteikumiem, taču tie tiek doti balstoties uz pašu gūto pieredzi, kas mērāma no jau vairāk nekā 30 gadu garumā. Tā bedrīte, ko sagatavojam, būtu jau faktiski jāpielāgo sādiņam, ko mēs stādīsim, bet nu šākā tā viņai jābūt ir gana platai, jo sakne augs uz sāniem. Mums jau būs šāds sādiņš. Un par to stādīšanu rudenī vai pavasarī, ja mums ir tāds podiņā audzis stādiņš, kur varbūt viss podiņš ir aizaudzis un saknītas ir plikas, tāda rudenī varbūt nevajadzētu stādīt. Bet ja ir šāda tipa, kad stāds ir faktiski ar visu kamolu saknes, kāds viņš ir ieaudzis, tad viņš aplam nejūtīs pārstādīšanu. Krūmelenēm patīk atklāta saulaina un silta vieta, kur ziedēšanas laikā pēc iespējas mazāk apdraudētu pavasara salnas. Te nepieciešama viegla, caurlaidīga augsne, kurā saknēm ir pietiekama gaisa apmaiņa, labi saglabājas mitrums, tomēr nenotiek arī pārmērīga slapjuma uzkrāšanās. Stādīt ieteicams 2-gadīgus vai pat 3-gadīgus stādus, veselīgus un šķirnei atbilstošus. Kūdru mēs izmantojam vai no purva kūdru, vai meža augsni, vai kūdru substrātu. Ja mums ir tīra kūdra, viņa arī būtu apstrādāta, viņas pH jābūt no 3,5 līdz 4,5. Bez kūdras ir labi lietot arī priežu mizu mulču, ko ne tikai pa virsu uzkaisīt, bet arī iejaukt pa vidu. Manā gadījumā viņa jau būs lielākoties satrūdējusi, bet veikalā pērkot vienkārši nopērktās mizas un visu to sajauc. Esošo zemi tur kā 30% atstājam. Klāt pievienotā mulča un zeme kalpo mitruma noturībai. Lai mazinātu kūdras ūdens caurlaidību, pavasara stādīšanai dobes ieteicams sagatavot jau rudenī. Kūdra pa ziemu sasēdīsies un nākošajā pavasarī un vasarā nebūs problēma ar mitruma uzsūkšanu. Jo sniegs viņas aplietēs un viņa pamazām uzsūks mitrumu un faktiski visu nākošo laiku uz priekšu būs mitrumo ļoti labi uzsūcoša. Stādu stāda apmēram metra attālumā viena no otra, jo tie izaug un zari stiepjas 60 līdz 80 cm uz katru pusi. Ieliek stādu, viņu baigi spaidīt nevajaga. Viņiem vairāk patīk, kad gaiss pienāk klāt pie saknes. Pašu stādu apbērta kūdru nedrīkst. Kūdroja augsts viņam šim celmiņam jāpaliek ir brīvi elpojošam. Jo, ja tā neizdarīs, tad faktiski viņš neaugs. Dobi obligāti jātaisa uz augšu. Ir īpaši, ja dziļāk izrakta, dziļāk pat tiem 30-40, tad dobi krietni vairāk uz augšu, viņi ļoti sēdīsies. Tad seko laistīšana un ieteikums dobi noslēgumā nomulčēt ar priežu skuju mulču. Krūmulēm ļoti svarīgi, ka viņas sagatavojas ziemai, nobriest. Krūmiņam obligāti jāpliek sarkaniem, un kā jau var redzēt, pie mums arī lapas jau faktiski pazudušas lielākai daļai. Ja tas tā nenotiekas, tad obligāti jāiedot kālīs. Bez tā krūmiņš ļoti ziemā nosalst. Cita veida mēslošana ieteicams atstāt uz pavasari. Pavasara mēslojums ir lēna šķīstošs, viņu nedrīkst lietot jau vairs vasarā. Jūlija sākums, jūlija vidus tas ir jābeidz mēslot, lai augs tā kā beigtu savu augšanas ciklu un būtu sagatavoties ziemai. Bet ja uzlietosim pavasara mēslojumu jūlija sākumā, viņš tikai izšķīdīs varbūt jūlija beigās, un tas jau būs viss par vēlu. Krūmu veidošanu, kad izgriež sīki sazarotos un salabojātos zarus un izretina krūmu, vecos noražojušos zarus pamazām nomainot ar jauniem, var veikt arī rudenī. Taču ieteicams tomēr šo darbu atstāt pavasarim. Griežot un veidojot, mēs skatāmies, lai krūms tā kā tiecas uz augšu un nav biezoknis. Kā arī vienmēr cenšamies atstāt vietu, kur augt jaunām atvasītēm. Protams, katrai šķirnē ir kaut kāda niansa, kā viņa jāizgriež. Faktiski paliek kaut kādi tie 4-5 vecie zari, veciem krūmiem kaut kādas 7 mēs varētu smugākās jaunās atstāt, un tā pārējo mēs izgriežam. Jāizgriež arī viss, kas tā kā traucē, ko zāles pļāvēja var aizšķert. Pats svarīgākais, ka oga ir arī ne tikai garšīga, bet arī ļoti labvēlīga veselībai. Jo pagaršojot šo ogu, saprotām, ka šī ir tā nākotnes oga.
Jāpiebilst, ka Jāņkalno šobrīd tiek audzētas vairāk nekā 15 šķirnes 10 hektāru platībā, no kurām pieprasītākās ir Patriot un Bluecrop, lai gan šobrīd varot just, ka cilvēki seko līdzi, izvēlas un prasa arī jaunās šķirnes, kuras tikai nesen sāktas audzēt Latvijā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RET TV.